Līdzīgi kā ar atziņu par laimi, kas nav jāmeklē tālā zemēs, tā ir arī ar mūsu valsts lauksaimniecības dažādu jomu uzlabošanu un sabiedrības veselības veicināšanu. Resursus tam var rast mūsu pašu zemītē. Par to ir parūpējusies kompānija Osteovita, kas ražo produktus no svaigām vistu olu čaumalām un tie satur dabīgo kalciju, vitamīnus D3 un K2. Kompānijas Osteovita ražotās produkcijas priekšrocība ir tā, ka tā uzsūcas organismā 8 līdz 10 reizes labāk nekā ķīmiski iegūtie kalcija preparāti. Latvijā ir gatavots produkts, samaltas čaumalas, nav tur nekas slikts klāt, nekas tā, tīrās čaumalas un tur ir kalcijas un dažādas citas ļoti vērtīgas vielas, kas kuņģa zarnu traktā pārvēršās īso ķēžu taukskābēs un ārstē kuņģa zarnu traktu. Tik izveidots šis preparāts un nevelti ir moto, kas ir uz pudelītēm no šūpuļa līdz šūpuļkrēslam. Kompānijas Osteovita izstrādātie produkti satur vistas organismā veidotu kalcija karbonātu ar dabīgiem organiski saistītiem mikroelementiem. D3 vitamīnu, K2 vitamīnu, magniju un olu čaumalu membrānā esošos proteīnus. Uzņēmums ir izstrādājusi dažādus veidus šī produkta, gan pulvera, gan arī tablešu formā. Ļoti daudzi pacienti prasa, vai jums ir kaut kas dabīgs no kalcija preparātiem. Un mēs sakam, ka tieši Osteolata preparāts ir dabīgs, jo tas ir no olu čaumalām, 100% organisks, tad viņš satur kalciju, D vitamīnu un K2 menihinonu. Kalcijas ir ļoti būtiski, lai viņš būtu kombinācija ar D vitamīnu, lai viņš labāk uzsūktos. K2 vitamīns ir nepieciešams, lai nogādātu kalciju uz kauliem un aizgādātu viņu projām no audiem un asinsvadiem. Kalcija preparāti ir ļoti pieprasīti 3 vecuma grupās. Tie ir bērni, kuriem ir aktīva augšana. Tas ir grūtniecības barošās māmiņas, ja, un tas ir sievietes pēc menopauzes periodā, kad jau estrogēna līmenis samazinājies un palielinās osteoporozes risks. Tāpēc mēs iesakām, viņam ir vairākas formas, ir pieejams gan pulverveidā, kas patīk šķīdināt ar ūdeni, vai ir pieejams arī kapsulas un tabletes, jā, kas būs koncentrētāks, nu, tad vienkārši ir jāiedzer ar glāzi ūdens pa virsu. To var lietot arī vīrieši, jā, mēs sakam, gan jau bērni, pusaudži, gan arī sportisti. Tad mēs iesakām kalciju arī aktīvu dzīvesveidu piekritējiem. Produkts īpaši vērtīgs kaulu lūzumu un kaulu vielmaiņas traucējumu gadījumā, kā arī skeleta sistēmas stiprināšanai. Tāpat jāņem vērā, ka dažās dienās tas pilnībā nevarēs likvidēt tās novirzes organismā, kuru cēlonis bijis nepilnvērtīgs uzturs ilgākā laika periodā. Vairumā gadījumu pozitīvu efektu var sagaidīt nedrīzāk kā pēc mēnesi ilgas regulāras šo produktu lietošanas. Par to, ka veseliem kauliem nepieciešams kalcijs, ir zināms jau gadu desmitiem. Taču ar laiku zinātnieki atskārta, ka nepietiek vienkārši uzņemt kalciju, bet vēl ir arī jāpanāk, lai tas nonāktu kaulos. Un tas ir svarīgi gan cilvēkiem, gan arī dzīvniekiem. Tika izveidots arī otrs bloks, kas ražo šo preparātu dzīvniekiem. Un ļoti labi panākumi ir gotiņām. Ļoti labi panākumi ir suņiem, kaķiem, mazākiem dzīvniekiem, kam ir skāva vide. Teiksim, te jau var lietot arī tās tabletes. Agronomisko zinātņu doktors profesors Uldis Osītis laboratoriskos pētījumus ar vistu organismā izveidojušos kalciju veica jau 2013. Gadā. Mēs nosaucām šo produktu par Osteovet. Ķīmiskās analīzes apliecināja, ka produkts ļoti liederīgi būtu ietekams tieši slaucamām govīm. Tāpēc sākam meklēt saimniecību, kura būtu ar mieru šo produktu izmēģināt. Un mēs esam ļoti pateicīgi, bet tai tīrumniecei,
Viņa ir tāds novatorisma un atklājējs gars. Viņa piekrita savā augstu izslaukumu fermā tanī 13. Gadā, kad gada izslaukums vidējais bija gandrīz 13 tūkstoši, beigt šo izmēģinājumu. Īveta tīrumniece dzimusi pilsētā, bet dažādu apsvērumu dēļ pārcēlusies uz laukiem, savulaik savu lopkopie karjeru, ja tā varētu teikt, sāka tikai ar vienu govi. Tagad ganāmpulks jau ir krietni audzis. Platība mums ir apmēram ap 1000 hektāriem. Dzīvnieku skaits ir lielopi ap 1600. Nodarbojamies uzņēmumā ir trīs nozares – graudkopība, gaļkopība un piena lopkopība. Uzņēmumā strādāju tātad es un arī visi trīs dēli. Šāda liela saimniecība varētu prasīt īpašu apdomību, taču saimniece, zinātnieka uzrunāta, nolēma izmēģināt ko jaunu. Neatradās citu drosminieku, kas to būtu riskējis. Rezultāts bija tāds, kad tas pārsteidza mūs visus. Mums ir uzlabojušās govīm kāju nagi, tad ir arī veselīgāki teliņi, govīm labāka vielumaiņa. Un kas pārsteidza arī fermas īpašnieci un mūs, kad radikāli uzlabojās apsēklojamības procents. Un šos rādītājus nosauktos esam pārbaudījis veselā virknē jau arī citu mūsu zemnieku saimniecību. Zemnieku saimniecībā Ceriņi saimnieko jau vairākās paudzēs un tur cieņā tradīcijas. Taču ir arī atvērti uz visu jauno. Uzzinājām no profesora Ulda Osīša par osteovit lielopu barības sastāvdaļu. Un izmantojam to. Esam ļoti apmierināti ar rezultātiem, jo govīm ir izteikti viegli atnešanās, vetārstiem mazāk darba. Uzlabojumi jau bija vērojami drīz vien pēc produkta izmantošanas sākuma. Produkciju izmantojam nepilnu gadu. Rezultāti bija, teiksim tā, pēc pirmajiem trīs mēnešiem varēja acīm redzamus rezultātus iegūt. Govīm izskats uzlabojies, nagi sakārtojušies, tādējādi arī palēnāt izslaukumu, kas ir svarīgi. Govis ir jāskatās, lai viņam būtu pirmkārt pādusi un saņemtu viss, kas viņai ir vajadzīgs piena ražošanai un sevis uzturēšanai. Jauns produkts salīdzinoši pie mums un kas ir rezultāti, manuprāt, ir ļoti labi. Lietojot produktu, govīm izteikt tā, ka meklēšanās ir vieglāk noteikt un respektīvi arī apsēklot slaucamās govis. Un piena triekas nav novērotas mūsu saimniecībā. Kopš lietojam šo produktu. Produktu lietojam un noteikti arī turpināsim lietot, kā līdz šim. Pamatu pamatā pats galvenais jau ir, lai būtu lops vesels. Un līdz ar to, ja lops ir vesels, tad arī ilgāka ir ilgmūžība. Tātad mēs dzīvnieku ilgāk varam noturēt gan ampulkā, jo ilgāk dzīvnieks uzturās gan ampulkā, jo līdz ar to samazinās piena pašizmaksa. Un kā mēs zinām pie šodienas cenām, piena pašizmaksa ir ļoti jāseko līdz un jārēķina. Tāpēc mēs to ļoti izvērtējam. Arī turpmāk sadarbosimies un ņemsim vērā profesora Ulda Osīša ieteikumus un padomus. Šis 5 gadu periods mums ir pierādījis, ka tas ir to vērts.
Protams, tas nenotiek, ja jūs tur pabarosiet vienu vai divus vai piecus mēnešus. Ja? Par produktu var spriest tikai un vienīgi nemazāk kā par gadu. Jo tad tu reāli tev jāiziet dzīvniekam viss gada ciklus, tad tu varēsi izvērtēt, ko tas produkts ir devis. Tas produktiņš ir devis ļoti labus rezultātus. Un mēs esam izlēmuši, ka mēs arī tālāk turpināsim kā barības piedevu šo produktu lietot. Produkts ir nerīgs gan mazām individuālām saimniecībām, gan lielu fermu lielajiem ganāmpulkiem. Tā kā iesakāms izmēģināt, un neviens no mēģinātājiem nebūs zaudētājs. Var to noteikt, ar to es varu noteikt apgalvot. Es tikai gribu teikt tā, mīļie Latvijas cilvēki, cienīsim savu zemi, ēdīsim savu maizi, ticēsim saviem mediķiem un lietosim pašu savas zāles. Un tad mēs būsim veseli, jautri, kā saka profesors, un varēsim par šo Dieva zemīti staigāt un priecāties, cik viņi ir skaisti.